Dieva mīlestība, Jēzus Kristus žēlastība un Svētā Gara sadraudzība vai ir ar mums visiem šajā dienā. Ieklausīsimies vārdos, kurus mēs lasām no Jāņa evaņģēlijas 6. Nodaļā. Tad tie viņam sacīja, kādu tad tu rādi zīmi, lai mēs redzam un tev ticam? Kādu darbu tu dari? Mūsu tēvi ir mannu ēduši tuksnesī, kā rakstīts, viņš tiem ir devis ēst maizi no debesīm. Tad Jēzus tiem sacīja, patiesi, patiesi, es jums saku, nevis Mozus jums ir devis maizi no debesīm, bet mans tēvs jums dod patieso debesu maizi, jo Dieva maize ir tā, kas nāk no debesīm un dod pasaulē dzīvību. Tad tie sacīja viņam, kungs, dod mums vienmēr šo maizi. Jēzus tiem sacīja, es esmu dzīvības maize. Kas nāk pie manis, tam nesauks, un kas man tic, tam nesvāps nemūžam. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu vārdu un lūdzam svētī mūs Tavu vārdu patiesībā, jo Tavs vārds bija ir un notiek kā mūžīga patiesība. Āmen. Dažkārt ir vērts parunāt par to, ko mēs pieredzam un piedzīvojam. Šie Jāņa evaņģēlija vārdi un stāsts par 5000 paēdināšanu, kas ir šodien dzirdēto vārdu apmaiņas pamatā, ko mēs dzirdējām šo sarunu, tie ir tie klasiskie teksti, ar kuriem ir mēģināts skaidrot to, kas ir svētais vakarēdienas. Kuru saņemam katrā dievkalpojumā un katru svētdienu. Nereti gan ir grūti reizē runāt un izprast, un reizē arī pieredzēt un piedzīvot, bet nu šodien starp vienu un otru mums ir vismaz kādas 10 minūtes pauze. Tātad svētais vakarēdiens. Sakraments. Viens no diviem sakramentiem, ko par tādiem akceptē evaņģēlis kuturiskā baznīca. Otrs, kā zināms, ir kristība. Un kas tad ir sakraments? Mācību grāmatās rakstīts, ka sakraments ir darbība, kuru Jēzus pats ir pavēlējis un par kuru varam izlasīt jaunā derībā un kuru pavada ārēja materiāla zīme. Svētajā vakarēdienā abas lietas arī ir. Jēzus pavēle, kad viņš teica, to dariet mani pieminēdami un maize un vīns. Vārds sakraments nāk no latīņu valodas vārda, un tā sakne, no kurien šis vārds nāk, tas ir svēts. Un tā arī mēs bieži sakraments latviski saucam par svētdarbībām. Bet ko tad nozīmē svēta darbība? Vai tas ir kaut kas no debesu sfērām, kas ievaužās mūsu zemes ikdienā, kaut kas ārkārtējs, ekstraordinārs, ar kā palīdzību mēs nokļūstam tuvāk Dievam, jo svētāka darbība, jo tuvāk Dievam, kurš pats mājo debesu augstumos un citādi nav sasniedzams kā tikai kādā ļoti īpašā, ekstraordinārā, pārpasaulīgā veidā. Tā daudz cilvēku domā, un arī sakramentu pasniegšana cenšas ietērt maksimāli atšķirīgā no ikdienas veidā. Neparastās celtnēs, neparastos tērpos, neparastos dziedājumos, vislabāk nesaprotamās valodās un tamlīdzīgi. Vai uzvērt, ka te ir kaut kas ne no šīs pasaules, te ir kaut kas tik atšķirīgs. Un šis totāli atšķirīgais mūs ved tuvāk Dievam, kurš arī vienmēr ir aiz visa, ko redzam, jūtam, saprotam, vienmēr tikai aiz un pār un iekš. Tik atšķirīgs. Pat maize, nav parastā maize, bet apaļa ripiņa ar krustu, tikai, nu, vīns kā vīns, no parastās piedodiet tetrapaks. Bet arī tur ir vērojama zinām izdomu, jo ir taču vīni, kuri tā arī saucās, klostera vīni un baznīcas vīni, tā radot iespaidu, ka tie svētāki par citiem. Taču iespējams, tās ir tikai mūsu iedoms un kāds pārpratums. Jo mēs nevaram Dievam nokļūt tuvāk. Ne tāpēc, ka viņš būtu pārāk tālu, bet tāpēc, ka mēs jau viņā esam.
Mēs nevaram neko izdarīt, vai nokļūtu vēl tuvāk, jo tik tuvu, cik mēs esam, tuvāk vairs nav iespējams. Dievs ir tuvāk nekā mēs viens otram un paši sev. Dievs vienmēr ir mūsos un ar mums. Atšķirībā no mums, kuri paši pie sevis esam reti, daudz biežāk kaut kur nākotnē vai pagātnē, bet reti, ka te, kur es esmu pats ar sevi un pie sevis, atšķirībā no tā, kā mēs esam viens ar otru, lūk tikai Dievs ir ar mums vienmēr, visu laiku, visu dzīvi, un nekad nav bijis citādāk, un nekad arī nebūs. Tā ir tā klātbūtne, kura mums ir tik nepazīstama tieši tāpēc, ka mēs varbūt vispār īsti nepazīstam un nezinām, kas klātbūtne tāda ir. Šo pārliecību, ka Dievs ir ar mums, tā teikt Dievu uz zemes, ir atnesis Jēzus. Vai precīzāk, Jēzu raugoties, klausoties, viņa dzīvē teiktajā darbos, arī ciešanās un nāvē iedziļinoties, kļūst skaidrs, ka Dievs nepluvinās pa debesu sfērām, pacelts pāri zemes ikdienai, bet ir klātesošs cilvēkā, radībā un šajā pasaulē. Dievs Jēzum nav atšķirīgais un citādais, bet klātesošais, blakus esošais, līdzi ejošais. Dievs ir ar mums, tā ir mūsu ticības dziļākā patiesība. Mums nav nepieciešams nonākt tuvāk Dievam, un mēs arī to nekādi nevaram, jo Dievs jau ir te, un beigu beigās vienmēr ir bijis. Viņš ir dzīvības maize, kas nākusi no debesīm. Nevis palikusi debesīs vai kādi īpaši garīgi, veiklākie un dievbijīgākie pie tās, kā umurkumarā uzrāptos un dabūtos sev. Tā ir maize, kas nākusi no debesīm, un ir te. Atceraties ir viena tāda pasaka, kaut kas līdzīgs kā par zelta ziltiņu, bet varbūt tā arī bija tā pasaka, kur zvejnieks un viņa sieva nebija un nebija mierā ar to, ko saņēma. Nedz ar skaisto pili būdiņas vietā, nedz ar rotām un dārgumiem. Līdz beigās viņa gribēja būt kā dievs un tad attapās atkal savā vecajā un šķībajā zvejnieka būdā, kur roda pēc zivīm. No vienas puses varētu domāt, aha, tas viņiem par sodu, ka viņi bija tik alkatīgi, tik augstprātīgi, gribēja to, kas viņiem nepienācās. Taču var jau būt tā, ka šī vēlēšanās patiešām tik izpildīta. Jo Dievs nemājo pilīs un dārgumos, bet mūsu dzīvē kāda tā ir. Un zvejnieks un viņa sieva vienkārši dabūja atpakaļ savu dzīvi, jo tā ir tā vienīgā vieta, kur Dievs, ja tā var teikt, atrodas un ir atrodams. Dievs ir ar mums, mūsu šķībajā dzīvē. Un tieši tāpēc arī vakarēdiena garša ir tik ļoti pazīstama, tā garšo pēc tā, ko mēs pazīstam, nevis nepazīstam. Vakarēdienā, šajā svēta darbībā, šajā sakramentā, kā kristīgā ticība apgalvo, Jēzus satiekas ar mums. Maizē un vīnā pats Jēzus ir klāt. Taču arī te mums ir jābūt uzmanīgiem. Ir jāuzmanās, ka mēs Jēzu un viņa tuvumu nenoreducējam tikai uz šo svētdarbību. Mēs nedrīkstētu Jēzu ieslodzīt tikai iknedēļas hostijā, tajā maizes ripiņā un vīna malkā. Jēzus teica, šis biķeris ir jaunā derība manā asinīs, to dariet, cikārt jūs to dzerat mani pieminēdami. Un to ir iespējams saprast arī tā, ka katru reizi, kad jūs ēdat un dzerat, katru reizi, kad jūs sanākat kopā, Jēzus ir klātesošs. Mums nevajadzētu Jēzu izslēgt no mūsu ikdienas un ieslodzīt tikai un vienīgi šajā priekšpusdienas stundā un konkrētajā rituālā. Dievs neļaujas tikt izslēgts no mūsu dzīves. Viņš neļaujas tikt ieslodzīts kādā tabernākulā, kādā svētā skapī. Tieši tāpēc Luters arī atteicās no tādas svētas kapīša altārī, jo uzskatīja, ka Kristus ir nevis iekšā hostijā, bet viņš nāk, kad mēs ticībā uz viņa vārdu kopībā un sadraudzībā ar citiem ēdam un dzeram. Tā kā no tādas puses tā maizes ripiņa arī nav nekas cits, kā vienkārši neraudzēts maizes gabaliņš. Tā nav svēta, ja viss, kas tai apkārt notiek, nav svēts. Un tā top svēta,
ja tā kļūst par daļu no šīs sakramenta, no šīs kopās sanākšanas, no šīs ticības Jēzus teiktajam, darītajam, viņa dzīvei, viņa miršanai, augšām celšanai. Ne jau tikai tā maizes ripiņa, bet visa norise, viss notiekošais, tas ir mielasts. Mēs neapēdam Jēzu, bet mēs ēdam maizi un dzeram vīnu īpašā noskaņā, uzticībā, atvērtībā viens otram. Un ereti tiešām tā ir tā vienīgā vieta uz pasaules, kurā mēs tieši šie cilvēki, kas tajā brīdī esam kopā, arī varam piedzīvot šo kopību. Mēs nevis dabojam sevī gabaliņu no šī atšķirīgā pārpasaulīgā dieva, bet gan pieredzam viņa garu, pieredzam no visām citām atšķirīgu kopību, atšķirīgu gaisotni, draudzīgumu, atvērtību, sirsnību. Kad esam ne tik daudz koncentrējušies uz to, ko ēdam, bet arī ar ko kopā ēdam, kā katrā mīlestā, kas ir šī vārda cienīgs. Kad Jēzus ņēma maizi, pateicās pārvauza un deva to saviem mācekļiem un sacīja, ka tā ir viņa miesa, mēs nevaram nedomāt par apustuļu Pāvilu teikt to, ka mēs esam Kristus miesa un katrs par sevi locekļi. Tā ir mana miesa, tas esmu es pats, Jēzus saka. Un ne jau tikai maize, ne jau tikai hosteja, bet arī mēs visi, kuri atveramies Kristus iemiesošanai, Kristus ienākšanai, Kristus iemājošanai, viņa dzīves uztverei, viņa ticībai, viņa darbiem. Jūs visi esat, kas ēdat šo maizi un dzerat šo vīnu. Un tas ir, kas padara šo noris par svētu, citādāku, atšķirtu no visiem citiem mielastiem un sanākšanām kopā. Un tas ir saistīts ne tik daudz ar ēšanas faktu, bet gan ar nozīmi. Jēzus ir pavēlējis mums turēt šādus mielastus. Bet mēs esam kaut kā šo lielāko ietvaru atstājuši novārtā un nerat nākam pie vakarēdiena kā pie tāda lodziņa, kur mums izsniedz kādu maizes un vīna devu, bet vakarēdienas nav lodziņš, tas ir mielasts. Un nevis bēdīgs bēru, bet priecīgs dzīves mielasts, galvenokārt. Jēzus mūs aicina, un šie aicinājumi priekšā neobligāti mums ir jānodur acis. Un šī mielasta autentiskuma slēpjas nevis pareizu personu, pareizi izteiktos vārdos un žestos, bet gan tajā kopīgajā attieksmē, nostājā ticībā, Jēzus pavēlē, mīliet citu, kā es jūs esmu mīlējis, kura kļūst redzama šī mīlestība ar to, ka mēs nevis tikai par mīlestību runājam, bet viens otram līdzdavam, un kā šīs mīlestības redzamā zīme ir šī maize un vīns, kuru stingri ņemot mums katru reizi, un nevis tikai draudzes nometnē vai kādos īpašos kontemplācijas dienas vai genogrammas semināru dievkalpojumos, varbūt vajadzētu dot viens otram un cits citam. Tas ir mielasts, kurā mēs topam paēdināti. Jēzus teica, ka viņš ir dzīvības maize, dzīves pilnības maize, dzīves īstuma maize. Un tāpēc nav tiešām nejauši, ka šie Jēzus vārdi, kurus dzirdējām, šodien ir atrodami evaņģēlijā pēc šī 5000 cilvēku paēdināšanas brīnuma. Jo tāpat kā šie tūkstoši, daloties tajā, kas katram bija, radīja mielastu, kurā visi bija paēduši un vēl pārpalika, tas pats notiek arī vakarēdienā. Jēzus paēdina cilvēkus. Viņš nevēlās vai kāds ciestu badu, un būt izsaucis. Un tieši tāpēc pirmie kristieši par savu svētu pienākumu uzskatīja vispirms paēdināt izsaukušos un nabadzīgos, jo tas ir pats svarīgākais, vai cilvēks būtu paēdis, un tas nav nekāds tāds triviāls apgalvojums. Tas ir mūsu vajadzība piramīdas pamats un caurstrāvot to līdz pat tās augšējai virsotnē. Arī vakarēdienas sākotnēji nebija diemžēl tikai rituāls labi paēdušajiem. Līdzīgi kā kādu no jums to piedzīvoja draudzes nometnē šogad, arī Pāvila, apustuļa Pāvila laikā
kad draudzi sapulcējās, tad katrs paņēma līdzi, ko varēja likt kopīgajā galdā, kopīgajam mielstam. Nu, viņi darīja to, kas tagad ir visnotaļ pašsaprotams, ko mēs daram tikai ārpus baznīcas, jo tad, kad mēs ierodamies kaut kur ciemos, mēs ejam viesos, mēs ļoti bieži paņemam līdzi kaut ko galdam. Jo tas taču nav pašsaprotam domāt, ka mēs šajos viesos būsim tikai tādi patērētāji. Viens paņem to, cits citu, nu, tā atvieglojot gan nama tēva izdevumus, gan pūles. Arī Pāvila laikā kopīgi sanesto ēdamo lika kopā, un tas, kuram tad nebija nekā, ko atnest, tad varēja paēst no citu līdz atnestā, kuriem bija kas vairāk. Nu, tas ir tā kā tā draugu pulkā. Tas patiešām būtu ļoti dīvaini, ja draugi satiktos un katrs savā stūrī graustu savus čipšus un aizdomīgi skatītos, vai tik kāds viņam negrib kaut ko atņemt. Tas būtu ļoti īpatnē. Tas tā nav. Bet bija, jo tieši to Pāvils pārmeta korintiešiem savā vēstulē. Ka bagātie, kam pa dienu nebija daudz ko darīt, sanāca kopā agrāk un atsevišķi apsēdušies tik stūma magā. Bet, kad uz mielas ieradās nogurušie un izsaukušie osas strādnieki, kuriem bija jāstrādā līdz vēlam vakaram, viņiem netika nekas vairāk kā tikai rituālās maizes ripiņas un malciņš no kopīgā vīna biķera. Tā nebūs viss, teica Pāvils, un es ticu, ka viņš to teica daudz skarbāk un asāk, kā kristīgā draudzē pat nepieklātos runāt. Bet Pāvils runāja gan, jo tas tiešām bija skandāls un liekulības paraugstunda, kas tajā kristīgā draudzē tā teikt notika. Jo tas nebija un nevar būt mīlest Jēzus garā. Te nav runa par to, ka svētais rituāls būtu jānotur liturģis korektā veidā, te runa par to, ka ir jādavās. Un ja šī dalīšanās nenotiek, tad mēs arī varam cits citam šo rituālu aiztaupīt, jo paēst mēs tiešām varam arī mājās. Vakarēdiens ir dalīšanās un netik daudz izdalīšanas sakraments. Jo kā reiz kādus īpaši izdalīt, tā nav šī norises jēga un mērķi. Bet dalīties tajā, kas ir un kas mēs esam un varam būt viens otram. Kā jau sākumā teicu, mūsu baznīcā arī ir otrs sakraments – kristība. Kā mēs labi zinām, kristībā ir runa par to, ka kristāmais tiek apsacīts ar nedaudz ūdens, grēki tiek nomazgāti, un cilvēks apzinās sevi vai vecāki apzinās savu bērnu par Dievu bērnu un līdzdalīgi pie Dievu valstības. Vien jācerās, ka droši vien taisnība laikam ir teologam Richardam Roram, kurš ir teicis, ka grēks ir daudz vairāk tas, kas ir nodarīts mums, nekā tas, ko esam nodarījuši mēs. Un pie viena maza bērna tas redzams jo īpaši, jo grēks šim bērnam ir tie visi no saviem vecākiem un iepriekšējām paudzēm mantoties samazglojumi, blokādes, paralīzes, sablīvējumi, kas neļauj atplaukt dzīves pilnībai un cilvēkam tapt par Dieva bērnu, bet joprojām liek atrasties šo samazglojumu verdzībā. Kristība apliecina, ka Dieva griba, nodoms un kaisle ir cilvēku no tā visa atbrīvot un dziedināt un darīt par tādu cilvēku, kā arī viņš savā dzīvē rada pēc iespējas mazāk samazglojumus un sablīvējumus un melnos caurumus saviem līdzcilvēkiem. Tāpēc kristība vienmēr ir notikums, kura lielākā jēga slēpjas nevis brīdī, kad tā notiek, bet tajā, kas ar to notiks vēlāk. Kādā veidā mēs ļausim šai žēlastībai, kuru esam apzinājušies, plūst un mūs mainīt un veidot. Pats kristība brīdis vēl to negarantē, bet tikai rada priekšnoteikumu, rada impulsu, atver durvis, bet jāiet būs katram pašam. Pie svētā vakarēdiena iet ir ļoti svarīga. Mēs varam būt pateicīgi, ka varam to darīt katru reizi, kad notiek dievkalpojums. Taču vienlaikus ir jāapzinās, ka tas ir tikai priekšnoteikums, impuls, apzināšanās, tā apzināšanās, kam ir jāizpaužās mūsu dzīves ikdienā. Kā jau mēs zinām, svētais vakarēdiens ir visnotaļ stingri reglamentēta norise, lai arī, protams, ir mazliet dažādi veidi, kā tas var notikt, tomēr tie nav 100 vai 1000 veidi. Šis ir tiešām rituāls ar savu kārtību, ar noteiktu laiku, kad tas notiek, tiek sacīti noteikti vārdi,
tiek izdarīti noteikti žesti. Un tam visam cauri jaušās tāds zināms fokus, tāds zināms koncentrēšanās. Bet varbūt tas arī ir vakarēdiens. Koncentrēta norise, kas tā pa īstam izretinās un izšķīst tikai ikdienā. Kristīgās dzīves koncentrāts. Nu kā tāds sīrups vai ekstrakts, kurš ikdienas lietošanai ir jāatšķaida 1:10. Jā, tieši kā sīrups, no kura dienā var paņemt nu tikai vienu šļuku. Vai kā vaniļas esence, kura pat par sevi rūkta, bet viens piliens rada ēdienā pilnīgi citādāku garšu un gaisotni. Vakarēdiens kā koncentrāts, kuru mēs uzņemam sevī vai ar to dalītos. Vai ar saņemtās mīlestības koncentrātu dalītos, to izdalītu, to izkaisītu, ar to izretinātu un atšķaidītu mūsu savstarpējās neiecietības, steigas un konkurences pārņemto ikdienu. Tā tas ir ar vakarēdienu un visiem citiem rituāliem, ar kuriem mēs baznīcā sastopamies, ka iedarbīgi, palīdzoši, izsaukumi un svāps remdējoši tiek kļūst tikai tad, ja tie tiek iemiesoti ikdienā. Tikai tad, ja ar tiem tiek atšķaidīta nemīlestības pieredžu sabiezinātā ikdiena. Un tieši tāpēc jau šis koncentrāts mums ir vajadzīgs atkal un atkal, ka mēs to iztērējam. Mums atkal to vajag, lai mums būtu. Mums tas ir vajadzīgs, lai mēs pārliecinātos, ka nekas nav mainījies, ka joprojām Dievs ir labs, lai mēs to zinātu, lai mēs to dāvātu citiem. Taču patiešām nedomāsim, kā ar to, ka to saņemam, viss beidzās un ir viss ir kārtībā. Jo dzīvības maize nav kāda debešķīga, abstrakta dvēseles barība, bet patiešām maize, kas nāk no debesīm, lai ar to pabarot pavisam konkrēts cilvēks. Tā debesu maize patiešām ir tā maize, par kuru mēs kādreiz sakam, nu ne jau par maizi mēs to sakam, bet par daudzām citām lietām, ka mēs sakam, nu gluži kā no debesīm nokrita. Ir bijuši tādi notikumi, tādi cilvēki, tādas pieredzes, kas ir absolūti negaidīti, nepelnīti, neprasoti. Un redzēt, man šķiet, ka mums katram ir kaut kas kādiem citiem, ja ar to dalīsimies, šķitīs, kā no debesīm nokritus maizi. Mums katram ir. Jo beigās tā ir, ka vakarēdienu var svinēt tikai cilvēki, kur ir pēduši. Tikai tad, kad izsaukums un svāps remdēts, var sākties īstais mielasts, kurā galvenais nav ēdiens un dzēriens, bet mēs viens otram. Āmen.